Šodien Ventspils pilsētas doma noslēdz ilgtermiņa sadarbības līgumu ar Rīgas Stradiņu universitāti. Tāds līgums ir iespējams tāpēc, ka ir būtiski uzlabotas tehnoloģijas un ārstu kvalifikācija Ventspils slimnīcā, kas rada nepieciešamos priekšnoteikumus rezidentu strādāšanai un kvalifikācijas celšanai Ventspils slimnīcā. Rada priekšnoteikumus arī vairākos virzienos zinātniskajam darbam. Un līdz ar to tas līgums kļūst appusē izdevīgs, tad gan Stradiņa universitātei, gan arī Ventspils, vai pareizi sakot, Ziemeļkurzemes reģionālajai slimnīcai. Nu, viens no būtiskākajiem jautājumiem, ko mēs tādā veidā gribam risināt, ir, lai jauni ārsti te strādājot rezidentūru pierastu pie pilsētas, iedzīvotos pilsētā, aprecētos pa to laiku, un ja viņiem ģimenē jaunajā piedzimst bērns, tad ir diezgan maza varbūtība, ka viņi atstās šo pilsētu. Jo Rīgā ar mazu bērnu ir vairāk nekā grūti. Nu, un pie tam tas, protams, numur viens ir darbs. Jā. Jā, ir sagatavots domas lēmums par finansējumu piešķiršanu 106 tūkstoši eiro, lai vasarā 370 bērni varētu strādāt. Paredzēts, ka priekšrocības šo naudu saņemt būs tiem darba devējiem, kas dod darbu bērniem, un tiem bērniem saņemt, kuri ir nāk no maznodrošinātām divu ģimenēm. Ja, ja tās neizmanto, tad tas loks paplašinās. Nu, mūsu administratīvā inspekcija aktīvi strādā. Pēdējās divās nedēļās ierosināts 11 administratīvās lietas par to, ka netiek uzturēts pienācīgā kārtībā nekustamie īpašumi. Tātad grausa status mums pilsētā noteikts ir 63 būvēm, 25 īpašumos. Tas nozīmē, ka viņiem ir 3% tas nekustamā īpašuma nodoklis. Nu, tā labā ziņa ir tāda, ka aicinu izmēģināt izbraukt. Gāja celiņš, veloceliņš, gar aizsaules ielu ir uzbūvējis. Tu tāds romantiski starp cūku priedēm. Tā viņas sauc, var izmantot. Turpinās būvniecības pabeigšanas darbi celtnieku ielā 2A, bērnu rotaļu laukumā un labiekārtošanā. Tur kopā šogad plānots ieguldīt 100 tūkstoši. Cerams, māja mēnesī, ka to pabeigs. Tad gatavojamies 6. Maijā koku stādīšanas talkai. Tad sāksim Bērzu ielā, Bērzu un Pļavas ielas krustojumā. Tur bija bīstami bērzi lieli, kas ir pārauguši, bija cauriem vidiem. Tie tika nozāģēti, to vietā tiks iestādīti jauni, jau pietiekami izauguši. Baltmizas Himalaju bērzi. Baltmizas Himalaju bērzi. Nu, lūk. Nu, un tad mēs Kurzemes ielu turpināsim stādīt 105 kokus, 47 pirmdālos ozolus un 58 parastās kļavas. Par tām kļavām tas ir mans lūgums, jo man ļoti patīk rudenī kļavas, kad dzeltē ļoti labi izskatās. Tieši parastās, ne tās pārgudrās. Tad noslēgusies ir akcija kreisajā krastā nodot lielgabarīta atkritumus, kopā savākti 224 kubiki. Tā kā labs apjoms, un šīs brīvdienas būs pārventā. Tad 27. līdz 29. aprīlī Ventspilī norisināsies jauno uzņēmēja dienas 2017 par skolēnu mācību uzņēmumiem. Finālā piedalās 31 uzņēmums. Divi no Ventspils. Jāsaka, kad pirms gada
tikāmies domas vadība ar skolu skolēm pašpārvaldes vadītājiem, tad viens no tiem virzieniem, ko viņi aicināja, lai mēs ievēršam lielāku vērību, bija skolēnu šie te uzņēmumi. Jo skolām nebija, nu, pedagogi jau nav mācīti lielākā daļa ar to nodarboties, un vajadzēja ārēju palīdzību, mēs to arī palūdzām no augsto tehnoloģiju parka, no tiem, kas strādā ar biznesa pirmsinkubāciju, nu, un tā lieta sakustējas, jo šobrīd Ventspilī 40 skolēnu uzņēmu. Es ceru, ka nākošajā mācību gadā būs vairāk, mēs to maksimāli atbalstīsim. Tātad tiek izsludināts kultūras projektu konkursa otrā kārta. Mērķis ir veicināt privāto iniciatīvu, dodot līdzfinansējumu, nu, parastā pusi apmēram, mazliet vairāk, mazliet mazāk. Ko? Lielākais 70%, tur 30% līdzfinansējumu. Jā, nu vidēji ap 50% mēs dodam līdzfinansējumu dažādiem privātiem, arī nevalstisko organizāciju iniciatīvām kultūras pasākumu jomā. Tā summa ir 17 000, 18. Nu, es vienmēr bijuši aktīvi un ar katru gadu aktīvāki. Nu, šogad aprit mūsu olimpiskajam centram, kas ir pirmais olimpiskais centrs Latvijā 20 gadi. Rudenī būs svinības, tā mēs gatavojamies. Šie 20 gadi pagājuši nemanot. Šobrīd olimpiskā centra aktīvi sastāda 23 miljonus eiro. Tas ir milzīgs sporta un atpūtas kompleks. Lielākais tāda veida Latvijā. Lielākais, daudzveidīgākais, interesantākais, atvērtākais. Viņiem ir 16 struktūru vienības, un tajā strādā 150 ventspilnieku, un tad liels arī darba devējs. Nu, populārākie ir piedzīvojuma parks, 400 000 apmeklētāji, un ūdens piedzīvojuma parks, 207 000 apmeklētāji. Nākošais lielākais projekts, pie kā mēs strādājam, ir peldbasēns ar sporta rehabilitācijas centru, ko, protams, var izmantot arī jebkurš, kuram ir bijis kaut kāda trauma. Nu, salausta roka, kāja sastiepts, saģipsēt un tā tālāk. Tad aicinu izmantot iespēju bez maksas un saņemt ieejas kartes 4. Maija svētku koncertam. Jūras vārtos 16. Uzstāsies Igo, Ieva Kerevica un Andris Ērglis, pavadīs viņus Ventspils Big Bands, Renāra Lāča vadībā, būs labas kvalitātes priekšnesums. Nu, jūs redzat, bezdarbnieku skaits turpina samazināties, es ceru, ka tuvākā laikā būs 100 000.